23. Vēl es tev pati. Jā, nu, lūk, ir jau labi, kad puiši, kas ikdienā strādā ar dokumentiem, māk arī tiltus būvēt. Nu, un te varēs tad nākt un suņi īpašnieki pastaigāties. Tas būs labi, šī teritorija. Visi jau tā paši jāsvai. Mīgais tas lielais ir. Šitie tad draugi. Jā. Gribu skrīties ar bērniem, jā. Šodien pie mums patversmē talka notiek lielā, un mūsu talkotāja ir Liepājas pilsētas doma. Darbi, kuri ir uzticēti strādāt, ir lielā pastaigu laukuma izveidošana, savākšana, grūžu un grābšana, kā arī mūžaļās domas veidošana un tiltiņa pār, kas tas ir? Kanāls varbūt. Kanāls. Tiltiņa par kanālu izveidošanu, lai turpmāk tur varētu doties pastaigās ar patversmes iemītniekiem. Raiķi, tu vēl to esi varētu Dorum, 12.30 sākās starts uz karostu cietumu. Darba rīkus iedos, arī lāpstas grābekļus iedos. Ļeņina baļķi, pieķer. Kaut kur akmenis būs visu cauri. Mums lomiks arī, bet šīs ir labās labas. Šodien karostas iedzīvotāji redz lielu un maz, un īpaši bērni sakārto savas teritorijas un pilsētu šogad šeit uzbūvēs. Tāpēc jau arī jaunu ietvi veloceliņu. Kuras mašīnas? Liepājas jaunsardze!